Un tas kungs, lai mūs svētī šodien, mums šodien ir laiks, kad mēs esam ņēmuši, nolikuši skaistā dienā kādas lietas, kur mēs sevi disciplinējot. Patiesībā viss iesākās sevis disciplinēšana. Jo ir jau tik daudz lietas, ko mēs gribētu un varētu darīt. Bet tāpēc, kad tā stāv rakstīts. Un mums ir ģimenes. Mums ir bērni, mums ir mazbērni. Ziniet, kāpēc? Tāpēc, ka kādreiz kāds jums pateica, kad jūs mīl. Un radās ģimene, radās bērni, radās mazbērni. Vārda spēks. Es šodien runāju par vārda spēku. Mēs esam tāpēc, ka Dievs kādreiz sacīja vārdu. Un šodien mūsu vārdiem ir tik milzīga nozīme. Tik milzīga nozīme. Ja mēs runājam to, ko nozīmē vārds kā Izraēlā, es zinu, mēs vēl daudz pļāpājam. Es zinu, ka mēs mīlam daudz pļurkšķēt. Man patīk daudz jokoties. Un kādreiz man atkal tā ne jau tā, ka ļauni vai kaut kā aizskarot, bet tad man atkal atgādina, nu jau tu atkal sarunāji, saka, Dievs piedod. Es jau gribēju tikai jautrāk. Un tas mūs tā, tas, kas attiecās uz Izrēlu un vārds Izrēlā vispār saistījās un zīmējās ar kaut kādu tādu spēku. Izteiktajam vārdam bija milzīgs spēks. Milzīgs spēks. Un tāpēc viņi ļoti maz lietoja vārdus. Viņi nejokojās. Skaitījās, kad izteiktais vārds aiziet un dara savu darbu. Ja es pateicu, tad tas tā arī notiekās, un tas ar spēku aiziet. Kādreiz, kad jūdi klausījās Jēzus Kristus sludināšanu, tad viņi sacīja, viņš nerunā kā mūsu rakstu mācītājs, bet viņš runā kā tāds, kam ir vara. Lūk, par ko ir stāsts. Un, mīļie, mums ir vara. Mums ir vara. Un lai no ko, bet mēs ļoti uzmanamies otru nolādēt. Ir tā. Ir tā. Mēs sarunājam muļķības. Mēs varbūt tās kādu pārspriežam. Es neteikšu aprunā pārspriežam. Nu, tas tā smukāk, žēlīgāk skan. Bet tāpat laikā mēs baidamies ar savu mēli izteikt lāstu. Mums ir kaut kāda ierobežota domāšana par vārdiem. Ja kuram vārdam, kas iziet no mums, mums būs jāatbild Dieva priekšā. Mēs šeit esam tāpēc, ka mēs vienreiz Dievam sacījām jā. Mēs aiziesim uz debesīm, dzīvosim mūžīgu dzīvi, jo mēs sacījām, kungs, mēs tev ticam. Un tam seko rīcība. Dažkārt tā ir mocoša. Kādam vieglāk, kādam grūtāk. Kāds ritīgi iet caur dzīvi, klubdams un krizdams un ceļās, tāpēc, ka viņš sacīja jā. Mēs esam tik dažādi. Izrādās, arī mūsu vārdam ir nozīme. Tikai mēs vēl tik pilnīgi par to nevaldam. Un mēs esam šodien tā, kopiena, tā vieta, kur vārdam vajadzētu būt īpašai nozīmei. Īpašai nozīmei. Mums šodien ir tāda netradicionāla sapulce, netradicionāls laiks. Dievkalpojums būs saīsināts, jo mums šodien ir domāta arī draudzes pilnsapulce. Es sāku no otra gala. Mums šodien domāta draudzes pilns, vēl tālāk jāsāk. Mums šodien ir plānota kafija un sadraudzība iebināva. Es nezinu, es tur nebiju. Ir plānota. Sākam tātad no tā tālā gala. Tātad kafija sadraudzība, tālāk uz šo pusi draudzes pilnsapulce. Draudzes pilnsapulce ar atskaitēm, ar visām no izvietošajām lietām. Tad vēl uz šo pusi plānots, pa cik šodien ir pirmā svētdiena, ir tā? Tātad piemiņas mielasts un pārējais viss mēģināsim saīsināt.
lai mēs visu to varam izdarīt, un lai nevienam nav beigās jāsaka, kungs, tu pa daudz esi manā dzīvē, man šodien pietiek. Lai nenonākam līdz tai vietai. Ja? Es jau zinu, kad mēs tā nedomājam, bet kādreiz nervos sākam skatīties, pulksteni ir tā gadījies. Man ir tā gadījies. Un tas jau nenozīmē, ka tas kungs ir par daudz. Nu vienkārši nu, kaut kas raust, izskrien ārā, nekur jau neskrien. Aiziet un domā, kur es gāju, vai es nezinu, kur gāju nemaz. Bet ir tāds iekšā kaut kāds. Mēģināsim šodien izdarīt visu pareizi, mērtiecīgi tā. Un Dievs mūs svētīs. Dievs mūs svētīs. Mēs iesākot šo dievkalpojumu, mēs pateiksimies Dievam, pilūksim to kungu, dosim viņam godu, atstāsim visu to ļaunumu, to grēku, netīrību. Viņš to labprāt ņēma. Es nezinu otru tādu, kurš labprāt ņēma mūsu tādu nevajadzīgo. Debes Tēvs. Jēzus vārdā, dargais glābē, mēs pateicamies, kungs, par jaunu brīnišķīgu dienu, kungs. Tu esi kungs, valdnieks un ķēniņš mužīgais, kurš joprojām valdi Dievs, ka pieder debesis un zeme jūra, un viss, kas tajā Dievs jau toreiz sacīja vārdu, kungs. Un vārds tapa par matēriju, Dievs, par zemi, par zvaigznēm, par debesīm, Dievs, ko mēs šodien skatāmies savām acīm, un mēs tavu roku veidojums, mans Dievs. Mēs, dārgais Dievs, radīti, lai tevi atzītu, Dievs. Lai tev šodien pateiktos par tavu mīļo dēlu, Jēzu Kristu. Lai tev pateiktos šodien par glābšanu, mans Dievs. Lai mēs šodien varētu, Dievs, pacelt savu skatienu, dārgais glābēji. Mēs esam gājuši cauri dzīvi, Dievs. Mēs, dārgais Dievs, daudzkārt esam sasitušies un pievīlušies Kristu. Un, kungs, visā tajā mums ir skatiens šodien uz debesīm, Dievs. Mēs esam nosmērējušies šajā pasaulē, mans Dievs. Un mums atkal ir, kungs, pieeja pie avota, ko tu esi atvēris, ko tu esi izlējis, kas ir tavas asenis, Dievs, lai mazgātu netīrību un grēkus, dargais Dievs, lai atzītu, kungs, savu bezspēcību, Dievs. Es šodien pateicos, Jēzu, to tu esi izdarījis Golgātā, un tur tu esi mums vajadzīgs. Tu esi vajadzīgs, dargais Dievs, mums dzīvē, lai mēs varētu iet bez nosodījuma, kungs. Lai mēs varētu iet, dargais Dievs, caur dzīvi paceltu galvu, lai varam paskatīties acīs, Dievs, cilvēkiem, brāļiem un māsām, Dievs. Lai mums nebūtu dzīvē un sirdī nosodījums un pārmetumi, ka mēs to nespējām, neizdarījām, un ka mēs nekas neesam Kristu. Tevī mēs esam ķēnišķi priesteri. Tevī, dārgais Dievs, ja ar mums dzīvē neveicās Dievs, ja ar mums dzīvē neizdodās Kristu, tu mūs esi glābis, Dievs, un nosauc par saviem dēliem un meitām, Dievs. Mužīgais Dievs, es pateicos Jēzus vārdā, ka mēs, dārgais Dievs, esam atpirkti ne ar sudrabu un zeltu, bet neiznīcīgām dārgām asinīm, kas ir izlietas Golgātā, ar dzīvību, Dievs, ar tavu mīļā dēla Jēzus Kristus dzīvību. Es pateicos šodien Kristu, lai ir svētīts tavs vārds, kungs. Kaut es vairāk spētu novērtēt, Dievs, kaut es vairāk spētu izteikt, kungs, to pazemību, Dievs, vairāk izteikt, Dievs, sajūsmu, kungs. Kaut es vairāk spētu to saprast, mans Dievs, jo tu esi, kungs, un tu esi cienīgs visu slavu, Dievs, visu slavu mužīgais. Un mēs šodien paaugstinam tavu vārdu, Dievs, mūsu dzīvēs un sirdīs Jēzus vārdā, ka tavas asenis šodien spēcīgi darbojas, Dievs. Un, dargais glābēji, katrs, kas atzīstās savos pārkāpumos, savos noziegumos, tu esi uzticams un taisns, Dievs, un tu piedod mūsu pārkāpumus, un tu šķīstī mūs no visiem grēkiem un vainām. Es pateicos Jēzus vārdā. Tas ir brīnišķīgs apsolījums,
mums šodien, Dievs. Paldies, dārgais glābēji, lai ir svētīts Tavs vārds, ka Tavās brūcēs mēs esam dziedināti, Jēzu. O, dārgais Dievs, nevis būsim dziedināti, bet esam dziedināti Jēzus vārdā. Es Tev pateicos, glābēji, Jēzu. Tu esi izdarījis Golgātā, kungs, un mēs nelūdzamies, Dievs, lai Tu dziedinātu. Mēs ņemam šo dziedināšanu Jēzus vārdā, jo Tu esi kungs, un Tev pieder vara mūžīgais. Svētīts, lai ir Tavs vārds, Jēzu, par visu, ko Tu jau esi izdarījis, kungs. Mēs pieņemam Tavu upuru, Dievs. Mēs pieņemam Tavu uzvaru, Jēzus vārdā. Un Tev, dargais glābēji, mēs pateicamies, kungs, ka nav Tev neviena līdzīga, Dievs. Nav Tev līdzīga, mans Dievs, jo Tu esi kungs. Tu esi Dievs. Tu esi glābējs, mans Dievs. Un mums ir vajadzīga glābšana, Dievs. Mums ir vajadzīga palīdzība, Jēzu. Paldies, svētais gars. Paldies, svētais gars, ka Tu veido mūs, Dievs. Ka Tu dari mūs līdzīgus Tavam dēlam, Jēzum Kristum, mans Dievs. Veido šodien, kungs. Strādā pie mūsu sirdīm. Strādā pie manas sirds, pie manas dzīves, Dievs. Un palīdz, dargais Dievs, man atvērt savu dzīvi, savas domas Tavam garam. O, dzīvais Dievs, ka Tu vari veidot to, Dievs. O, brīnišķīgais glābēji, lai es pats un lai mēs paši, Dievs, varam uz sevīm skatīties un brīnīties, kā Tu strādā, Dievs. Cik brīnišķīgs Tu esi, Dievs. O, dzīvais glābēji, paldies, Jēzus, vārdā Tev, Dievs. Paldies, kungs, Dievs. Mēs ielūdzam Tevi, svētais gars, šodien. Šodien šajā vietā nāc un kalpo, Dievs. Nāc un pagodinies, kungs. Nāc un piepildi, Dievs, šo vietu ar godību, ar svētā gara tuvumu, Dievs. Ar uguni, dārgais, glābē Jēzu, lai aizdegās sirdis, Dievs. Lai iedegās mīlestība, dārgais, glābēji, uz Tevi, dārgais, Jēzu, ka mēs sajūtam, kungs, Dievs, Tavu tuvumu, ka mēs sajūtam, dārgais, glābēji, ka Tā ir Tava draudze, Dievs, ka Tas ir Tavs īpašums, Jēzus vārdā. O, dārgais, glābēji, Tev, lai ir pateicība un Tev, lai ir slava, mans Dievs, mēs svētījam šodien Tavu vārdu, mēs svētījam šodien Tavu vārdu, Tu esi, kungs. Tu esi, kungs, Jēzu. Un paldies šodien, brīnišķīgais glābēji. Paldies šodien, Jēzu, par iespēju Tev piederēt. Par iespēju Tevi mīlēt. Paldies Tev, svētais gars. Paldies Tev, Jēzus vārdā. Mēs pateicamies. Mēs slavējam, kungs. Mēs godinam Tevi. Halleluja, Jēzus vārdā. Halleluja, Jēzus vārdā. Pateicība Tev. Pateicība Tev, cienīgais svētais gars. Tu esi kungs, un Tev pieder visa vara, Dievs. Visa vara, dargais Dievs. Dargais, dargais Jēzu. Svētīts, svētīts, svētīts kungs. Lai ir Tavs brīnišķīgais vārds, Jēzus vārdā. Visi kopā dziedāsim kā pirmo dziesmu Dievs mīlestība. Mīlestība, viņš mani mīl, šo mīl.
mīlestību. Kungs, tā ir pār visai cilvēku saprašanai daudzreiz, kungs. Bet tiem, kam tu esi devis saprašanu, tie tu esi saprot, kungs. Un tie mācās mīlēt, kā tu esi mīlējis, kungs. Tu esi brīnišķīgs savā mīlestībā. Tu esi pārāks par visiem, kungs. Kungs, tava mīlestība ir vēl pār šo zemi, kungs. Tu esi savu dzīvību atdevis, mīlēdams mūs, cilvēka bērns, kungs. Tu esi mīlējis, kungs, līdz nāvē. Tu esi pierādījis savu mīlestību, kungs. Pilnīgi, brīnišķīgais Jēzu, mēs gribam slavēt tevi tiešām un teikt tevi. Par to, ko tu esi darījis mūsu dzīvēs. Tu esi, kungs, visu piepildījis pie krusta koka, mīlēdams mūsu kājas nāvē un ticis pienaglots. Kungs, tu esi nomirs un augšām cēlies un uzvarējis grēku un elli, kungs, ka mums vairs nav jānes grēka nesta, kas ticam uz tevi, Jēzu, mums ir brīvība. Mums ir cerība dota, kungs, uz mūžīgo dzīvību. Kungs, to tu esi izdarījis pie krusta. Tu esi uzvarējis visus pretspēkus un licis tos kaunā. Tu esi izdzēsis mūsu grēku sarakstus, kungs, jo mēs ticam uz tevi, kungs. Tu mūs darīsi svētus. Tu mūs vadi joprojām visā patiesībā un mēs pateicamies Tev. Mēs godinām Tevi, kungs, par Tavu nopelnu. Mēs slavējām par Tavu mīlestību un par Tavu apžēlošanos, par Tavu žēlstību, kas ir ik rītus jauna, kungs. Ka mēs nākam no jauna, kungs, Tavā priekšā, tā mums ir piedošana atkal un atkal, kungs, jo mēs ar vienu vēl sagrēku. Mēs nespējam būt pilnīgi, kungs, bet mēs lūdzam Tevi, kungs, vadi Tu mūs uz pilnību. Dari mūs līdzīgus Sev, kungs. Kungs, lai mēs beidzot pienākot tiesas dienai, ka mēs spētu pastāvēt, kungs, ka mums pieder apsolījumu Dievs, palīdz, kungs, mums dzīvot taisnu un bezgrēcīgu dzīvi. Mēs lūdzam to, kungs, Jēzu, tavā Jēzus vārdā. Amen. Oh,
Žēlstība, kungs, šodien pār mums. Un kā Joeļa grāmatā ir rakstīts, kad saplēsiet savus sirds drēbes, nevis ārišķās, bet savus sirds drēbes. Jo Dievs skatās uz mūsu sirdī. Dārgais Dievs, palīdz, kungs, mums pie Tevis, Dievs, pienāk, kungs, ar pienācīgu tīrību, kungs, ar pienācīgu svētumu, jo Tu esi svēts, Dievs, Tu esi šķīsts caur caurumu, pie Tevis nav grēka, pie Tevis sāpes. Tu esi svēts, Dievs. Svēts, svēts. Kungs, palīdz mums iet, kungs, Dievs, tavā svētumā. Palīdz, kungs, mums aiziet, kungs, caurisiet šim priekškaram, šim ārējam, kungs, kas viss ies un pazudīs, un vienu dienu mēs nostāsimies tavā priekšā, kungs, un tur tikai paliks tā sirds, kas būs saplēst, kungs, tavā priekšā. Kas būs saplēst, kungs, tavā priekšā. Kas būs nožēlojis visu tev, kungs, Dievs, atdevusi visu savas rūpes, visu savas nedienas, kungs. Visu tev, kungs, Jēzu, visu tev, Dievs, katru dzīves dienu, kungs, Jēzu. Tu gribi ar mums būt tu, kungs, ikdienas, kungs. Ne tikai svētdienas sapulcē, kungs, bet ik katru vienu dienu, kungs. Tu vēlies būt sadraudzībā, tēvs. Tad nu atgriezies, iekarsies. Tas kungs šodien uz tevi runā. Atgriezies, iekarsies. Nepaliec tur, kur esi, neapcietin savu sirdi. Svētais gars tev grib pārliecināt, tad atdod viņam savu sirdi, atver viņam savu sirdi. Svētais gars nevienu negrib atstāt vienaldzīgu. Viņš darbojas tavā sirdī, viņš runā uz tevi, viņš vēlās tevi visu tavu dzīvi, visu, kas tev ir, kas tev nospiež. Viņš vēlās paņemt uz sevi visu to, pilnīgi visu. Lai tu būri brīvs, atvērties Dieva svētam garam, viņa slavai, iet viņa Dieva troņa tūmā un pienest visu slavu, jo viņš ir tā cienīgs, viņš ir cienīgs, paņem tavu slimības, viņš ir cienīgs, paņem tavu grēku, viņš ir cienīgs, paņem tavu slimības, viņš ir cienīgs, viņš ir cienīgs. Viņš, kurš valda par debesis, par sevi. Viņam, kuram viss vara, viss spēks. Oh, kur viņš tikai pateica vārdu un viss tapu. Oh, paldies Tev, Dievs. Lai top, kungs, Tava gaisma, kungs, mūs draudzē. Lai top, kungs, Tavs spēks parādās, varens, kungs. Jēzus vārdā, kungs. Ir katra viena, kungs, slimība. Ir katra viena tumsība, ir katrs viens grēks, lai ir tālu prom no taviem bērniem. Mēs Jēzus vārdā, kungs, pavēlam, kungs,
atkāpties jeb kādam slimības garam, kungs. O, Dievs, ir katram vienam grēkam, kungs, ar ko ir tavi bērni sasaistījušies, kungs. Jēzus vārdā, kungs. O, lai vi katrs viens top karsts, jo augstu tu izpļaus no savas mutas remdēt, tu negribi, kungs, bet tu gribi, lai tu, mīļais brāli, būtu karsts, māsa, lai tu būtu karsts, lai tu atgriezties pie tā kunga, lai tu iekarsties, lai tu atgriezties pie pirmās mīlestības. Jēzus vārdā, kungs, Jēzus vārdā, jo šī ir slava, šī nav tikai miesīga slava, bet šī slava, ko mēs pienesam Dievam, visu kungam, visu varenam ķēniņam, Dievam, kurš ir radījis tevi, mani, kurš radījis debes un zemi. Un šī slava, kad spēlē instruments, kad mēs dziedam šajā slavā, kad tu sevi atraisīsi, kad tu saplēsi savus sirds drēbes, kad tu atbrīvosies no visa tā, ko tu jūti, ka tas tev ved prom no Dieva vaiga, no sadraudzības ar brāļiem, ka tas viss ved prom. Viņš grib šajā brīdī paņemt no tevis nost. Viņš grib sadraudzību ar tavu sirdi. Viņš negrib tavu lūpu augus tikai. Viņš negrib tavu liekulību. Viņš grib paīstam tavu sirdi, tavu dzīvi, pilnībā tevi, tavu balsi. Lai tu pacel savu balsi, lai tev nav kauns par savu Dievu. Yeah.
Tu esi kungs, kas valda Dievs. Tu esi ķēniņš mužīgais, mans Dievs. Un tu esi brīnišķīgs mūsu dzīvēs. Tu esi brīnišķīgs manā dzīvē, dārgais Dievs. Tu esi labākais, kas esi manā dzīvē, dārgais Jēzu. Tu cienīgs visu slavu, dārgais glābēji. Un esam nākuši tavā vārdā, lai pateikt, kungs, kad mīlam tevi, Dievs. Kad pieberam Tev, Dievs, kad esam Tava tauta, Tavi ļaudis, kungs, nākam pateikt, dārgais glābēji, Tu esi mums šodien, vēl vajadzīgs mūsu gājumā, mūsu domās, Dievs, mūsu darbos, kungs, Tu esi vajadzīgs, mans Dievs, es pateicu, es vārdā, Tu esi kungs, Un tu valdi mužīgais, lai ir svētīts tavs vārds šodien, lai ir svētīts tavs vārds, ka tu brīnišķīgs esi šai laikā, šajā sapulcē, Dievs, ka tu esi brīnišķīgs Dievs ar savu varu, mans Dievs. O, dārgais glābēji, ja tu nepārliecini, kungs, tad mēs nesaprotam, Dievs, tad mēs nevaram mainīties, kungs, tad mēs nevaram pieaugt, es glābēju, bet tu esi brīnišķīgs Dievs, un tu runāš šodien uz katru sirdi, svētais gars, tu atver, kungs Dievs, tu atver sirdis, atver acis Dievs, atver ausis, tu dzirdē Dievs, atver, kungs mans Dievs, mūsu prātus turien tiekties, es lūdzu, svētais gars, tevi ir mūsu dzīvība, tevi ir dziedināšana Dievs, Tev ir svētība, kungs Dievs, viss mans Dievs, kas var ienākt mums sirdī un prātā, Dievs, tas viss ir Tevī, Jēzu. Paldies, kungs, to Tu esi nokārtojis, Tu esi sacījis, dzenaties pēc valstības, un pārējo es gribu piemest, Dievs, palīdz mums šodien izstiept savas rokas un sirdi prātu un domas, Pēc Tavas valstības, Dievs. Pēc Tavas valstības, kungs, Dievs. O, Jēzus vārdā, Tev lai ir slava. Tev lai ir pateicība. Tev lai ir gods. See
Tavā svētumā, kungs. Tavā klātbūtnē, Dievs, kad mēs atrodamies. Miņais, dārgais. Svētais, svētais. Tu, kas veido, kungs, mūs ir katru vienu, kungs. Tu, kas ir katru vienu, mūs pazīst no tālienes jau. Tu, kas zini mūsu domas. Mūsu vēlas, kungs. Tu, kas dzirdēji mūsu saucienas, kungs. To visu, kungs. To visu mēs, kungs, noliekam pie tavām kājām, Dievs. Un Tēvs, kad ir katrs viens, Dievs, saņem atbildi, kungs, no Tevis, kas saņem, kungs, spēku, kungs. Iet, Dievs, ar jaunu, kungs, spēku, kungs, ar jaunu, kungs, vēlmi, kungs. O, Dievs, apzinoties, Dievs, ka Tu esi visur klātesošs, ka Tu esi Dievs mūžam nemainīgs, un ka Tu vienmēr esi vienmēr un mūžam tas pats, un ka Tavs vārds ir dzīvs un paties, un ka tas abās pusēs griezīgs zobens, kungs, kas pārliecina mūs, kungs. Par dzīvošanu, kungs, par svētu tapšanu, kungs, lai mēs kļūstam, kungs, no spožumu uz spožumu ejam, kungs, ka mēs, Dievs, nepaliekam tur, kur mēs bijām, Dievs, bet ka mēs ejam uz priekšu, kungs, Jēzus varnējā spēkā, kungs, ka Dievs, Tu mūs gribi redzēt, kungs, ir katru vienu dienu pie Tava troņa, kungs, ka mēs izsaucamies, kungs, Tev slavu, kungs, Tev godu, kungs, ka mēs sakam Tev savu sirdi, kungs, jo Tu esi cienīgs, Tu esi samaksājis pilnu cenu par mani, kungs, par katru vienu, kungs. Halleluja Tev, Dievs! Halleluja, kungs, Jēzu, ka mums ir caur Tavu vārdu, kungs, caur Tavām brūcēm, caur Tavu krustu nopelnu, caur Tavu augšām celšanos, mums ir pieeja pie Tēva, kungs, un ka mēs esam svētoti un taisnoti, kungs, Jēzu Tavās brūcēs, kungs, ka mēs negribam nekad Tevi sist krustā ne ar vienu grēku, ne ar vienu aprunāšanu, kungs, bet ka mēs gribam, kungs, būt svēti, kungs, lai Tu varētu lietot, kungs, mūsu katru vienu, kungs, lai mēs esam draudzi, kungs, kas aug, kas zēļ, kungs, Tavai slavai, kungs, Tavam godam, Dievs, jo Tu, Dievs, to vēlies, tā ir Tavas sirds, kungs, Tu tāpēc mūs esi glābis. Tāpēc Tu mūs esi darījis par savu īpašumu, kungs. Tāpēc, lai mēs būtu svēti, kungs. Jo Tu gribi, lai mēs būtu bez grumbu un bez straipa, kungs. Tēvs, paldies Tev, kungs. Paldies Tev, svētais gars. Paldies Tev, Jēzu. Paldies Tev, cienīgais svētais gars. Halleluja Tev. Halleluja. Tavas rokas atkal atdodos un viskas esmu priekš Tevis, kungs. Tu turi mani savu roku plaukstās un esmu Tavs uz mūžiem.
Kā jau es sacīju, ka mums šodien ir nedaudz savādāk tāda doma un kārtība. Un tāpēc man jau tā pieteica, ka šodien ir svētdienas skola ja, un ar pasākumiem. Bet pirms svētdienas skolas mums ir iespēja kalpot ar to, ko mēs esam domājuši, kalpot Dievam no sava dot. Un tas vienmēr ir grūtāk nekā... Nezinu, nekā, pat nav ar ko salīdzināt, jo savu iegūstam mēs ar darbu, ar sviedriem, ar domu. Un tāpēc, bet kad es domāju par šīm lietām, un kas notiek tad, kad Kristus ienāk mūsu dzīvē, tad šeit stāvot man prātā nāca kāds vīrs vārdā Caķejs, kurš visu laiku centās, lai viņam būtu vairāk. Centās, lai tas savs būtu lielāks. Un kur sirds bija melna, muitnieks un grēcinieks. Bieži mēs esam cilvēki labi, taisni. Un tad man kādreiz sieva sacīja tā.
nu jā, nu tu grēcinieks atgriezies, tev viss izmainījās. Man tad nebija nekādas lielas izmaiņas. Un tāpēc, lūk, tas ir stāsts. Lūk, tas ir stāsts. Un ko sacīja šis vīrs? Cik ļoti izmainījās sirds? Ja kādam esmu novīlis, es gribu atdot četrkārtīgi. Un ar to vēl nav gana. Un pūsi savas mantas izdalīt nabagiem. Sirds vērsta bija tikai vienā virzienā. Mēs dzīvojam un es zinu. Mums ir tas, kas mums ir. Un mums ir tik, cik mums ir. Bet Dievs skatās sirdi. Un viņam ir gana tavas divas artavas. Bet Dievs skatās sirdi. Atceries to. Dievs tev pazīst. Dievs tev pazīst. Un vēl tikai gribu piebilst. Velti sargs ir nomodā. Ja tas kungs nesargā. Velti tu nopūlies, ja tas kungs nesvētī. Dievs pazīst tavu sirdi. Un kalposim tam kungam ar to, ko esam atlikuši, atlicinājuši, domājuši. Kalposim ar priecīgām sirdīm. Pēc tam svētdienas skolu mēs laidīsim vaļā. Draudzes pilns apults. Un es arī mēģināšu būt konkrēts, ja man tas izdosies, es cerēšu, kad ceru, kad izdosies. Un es varētu nerunāt, un mēs varētu ķerties pie piemiņas mīlestu šodien vienkārši klāt un runāt par piemiņas mīlestu. Bet Dievs runāja uz manīm kādu vārdu, par ko es nevaru nerunāt. Un šajā nedēļā man par to daudz bija jādomā. Un ziniet, šis vārds patiesībā ir ļoti mums pazīstams. Un paskatieties ģimenē, kur ir bērni. Un mēs kādreiz bijām bērni. Un ziniet, ko bērni dara? Dara kādu spigoriņus ģimenē. Nu, kādu nepaklausību, kādu palaidnību. Un ziniet, kā viņi to dara? Viņi skatās, cik tālu viņi var darīt, kad vecāki teiks, pietiek, un viņi pārbauda. Un nākošreiz viņi atkal kaut ko tādu, un izdomā kaut ko jaunu, un izaicina. Un tad, kad viņi, ziniet, katreiz, kad viņi tiek tālāk savā niķī, viņi nospraužu robežu. Tik tālu droši jau nākošreiz var iet. Nepārbaudot droši var iet tik tālu, tur nekas nebūs. Un es šodien gribu runāt par varu. Par varu. Mēs visi visādā veidā cīnāmies par varu. Valdības līmenī. Cik reiz, nu, sievietes šeit ir, sievas, mātes. Cik reizes sieva mēģina izaicināt, vai cik tālu viņa var atļauties vīru dabūt pavadā, vai cik daudz viņa var atļauties. Tas arī ir viens mēģinājums. Un atkal skatās, ko vīrs teiks vai neteiks. Vara. To dara vīri. Cik tālu vīri var atļauties attiecības, neievērot, nekalpot ģimenei vai sievai. Cik tālu viņi to var atļauties. Un viņi tajā ņem vāru. Ei, viņiem neko neteica. Es nākošreiz varu vairāk. Atkal viņi neko neteica. Es nākošreiz varu vēl vairāk. Un tajā tiek ņemta vara. Jūs ziniet, ka mēs cauru dienu tiekam vēroti un vērtēti. Mēs cauru dienu tiekam vērtēti. Un mums ir cilvēki, kuriem mēs zinām, ka var kāpt droši uz galvas, viņš neko neteiks. Tam jau var.
Mums ir cilvēki, kuriem mēs mierīgi varam neadot parādu, jo viņš neko neteiks. Ir runa par varu. Ir runa par to, ka mēs kādā brīdī palaižām muti. Ā, pa to nevar, ja viņš uzzinās. Tad man te tā piegriezīs. Es šodien gribu runāt par varu. Un katrai lietai ir šis Dieva vārds pāri, kas ir abās pusēs griezīgs zobens. Vara nav tikai mūsu sliktajā tādā izpausmē. Es pieminēju šo slikto. Vara ir arī labajā izpausmē. Arī labajā ziņā ir vara Jāņa evaņģēlijā, pirmajā nodaļā, 12. Pantā, ir rakstīts tāds vārds. Un cik viņu labprātīgi uzņēma, cik viņu viņa vārdu labprātīgi uzņēma, tiem viņš, Jēzus Kristus, deva varu kļūt par Dieva bērniem. Tātad mums ir vara šajā jomā, kurš ir redzējis uz ceļu, nu, policistu stāvam ar zīzli. Esat redzējuši? Es, kad braucu ar mašīnu un ieraugu policistu, ziniet, ko es daru? Automātiski pārbaudu uguņus vai ieslēgts. Paķamdu jūs ir uzlikt, bet es paķamdu. Nē, mēs tā nedaram. Pēkšņi pačām kā dokumenti ir līdz, apskatos apkārt, varu spīdometrā paskatos, varu braukt. Bet ziniet, ko es neesmu redzējis uz ceļu? Nekad. Es neesmu redzējis policistu, kurš tur un dēlām acīm skatās, apstāsies vai nē. Nekad neesmu redzējis. Vai ka policists palec nost no mašīnas, kāds viņam brauc virsū? Neesmu redzējis. Jūs domājat, ka viņš ir dzels vīrs, kad mašīna, ka braukt, tad atsistos? Kas viņam ir? Miesa un asinis. Un zizlis rokā. Vara kļūt par Dieva bērniem. Vara. Mēs šodien baudām nevis kungs, vai man kaut kas pienākās. Dievs saka, es tev esmu devis. Ziniet, kas ir kritērijs? Ir kāda lieta mūsos stāja. Kāpēc mēs apstājamies uz ceļu, kad mūsu tura policists? Kāpēc mēs apstājamies? Viņam ir forma mugurā. Viņam ir zizlis rokā. Es esmu dzirdējis kādus gadījumus, kad cilvēki, šoferi, neapstājās mežā. Jo ir dzirdēti gadījumi, kad mežā aplaupa bandīti izmanto policista formu. Sevišķi Krievijā es to esmu dzirdējis. Kad bandīti pārģērbjās policista formās un aplaupa mašīnas. Izmanto formu, izmanto situāciju. Bet vara ir formā. Un mēs kā kristieši, ļoti bieži, tajā vietā, lai paņemtu mums doto varu, mēs lūdzamies, tā kā policists, nu varbūt apstāja žēlām acteņām, neapstājās, labi, ka nenobrauca. Mēs esam kristieši, kam ir dota vara rīkoties. Es teicu, un tā ir jauna amen, ja man ir attiecības ar mūžīgo Dievu, ja es esmu formā Dieva priekšā, ziniet, es varu rīkoties tad, ja man ģimenē ir labas attiecības ar sievu, ar vīru, ar bērniem, tad es varu rīkoties ģimenes vārdā. Man ir pieejami ģimenes resursi. Es eju un rīkojos. Bet tad, kad ģimene ir sastrīdējusies savā starpā, es jums pateikšu. Katram ir savs
finansītas, kaut kur noslēptas. Ļoti bieži katram ir sava gulta, kur viņi guļ. Katram ir ledskapī savu stūrīts vai pat savus ledskapis. Un tad, kad jautā, kā tavs vīrs vai tava sieva, es nezinu. Viņiem nav attiecību. Viņi dzīvo zem viena jumta, bet viņi ir sveši. Man ir jautājums, vai es pazīstu Kristu? Vai es pazīstu Kristu? Un es gribu lasīt kādas rakstu vietas. Kāpēc es šodien par šo gribu runāt? Mums ir brīnišķīga vara baudīt Kristus miesu un dzert viņa asinis. Tā ir vara. Vara kļūt par Dieva bērniem. Ja mēs nebaudām, vai ja mēs baudām necienīgi, mums ir sots. Ja mēs baudām pareizi, ar pareizām sirdīm, mēs esam iemantojuši dzīvību. Tajā simbolā ir vara. Tas nav kaut kas jāizdara. Atnācu visi dara, es eju. Tajā ir vara. Vara mums kļūt, piepildīt Dieva misiju manā dzīvē. Ja es varētu baudīt par jums, varbūt es to darītu. Bet tas ir jādara mums katram vienam. Un es gribu ar jums nedaudz padalīties par kādām rakstu vietām. Tātad, ja ir runa par varu, tad mēs izlasīsim, kā jau es sacīju, varai ir arī sliktās tādas iezīmes. Ja? Un pirmā Salamana 1.14. Nē. Nevis pirmā Salamana, bet Salamana 1.14. Jā. Un tur vajadzētu būt runa par dzērumu varu. Par dzērumu varu. Dzeramajam ir vara. Dzērienam, alkoholam ir vara. Esat pamanījuši? Kad alkoholam ir vara, kad viņš paņem cilvēku savā varā, un kad cilvēks sāk darīt muļķīgas lietas, ko viņš nedarītu skaidrā, dzērienam, ko pārdod veikalā, ko cilvēki pērk par naudu, ir vara. Un šī vara cilvēku ved tieši šīs pasaules valdnieka ķetnās, no kurienes mēs esam izrāvušies. Un tik ļoti bieži mēs tiekam kārdināti. Paskatieties, kādas etiķetes ir šiem te pudelītēm veikalā. Tādas krāsainas, tādas spīdīgas, lai ar acīm, lai ar prātu, lai ar sirdi tevi paņemtu. Un tad, kad ieraugtu to etiķetīti, kāpēc es runāju? Kādreiz šī vara valdīja pār manīm. Ziniet, kas rodās? Garšas sajūta rodās mutē. Tu neesi dzēris. Vara ir tam visam. Tāda ir vara alkoholam. Tā nav cīņa. Mēs šeit, ar kaut ko mēs šodien šeit cīnāmies. Šodien šeit un tagad. Rūmiešiem 5.22. Ļaunais darbs saņēma savā varā viņu prātus.
Nē, pamācība 22. Salmana pamācība. Es atvainojos. Salmana pamācība. Ļaunais darbs saņēma savā varā viņu prātus. Tad, kad mēs darām ļaunus darbus, mums nemaz nevajag ārā pasaulē. Tad, kad mēs savā starpā rīkojamies ļaunprātīgi, ar ļaunām domām vai ļauniem motīviem, ziniet, kas notiek? Mēs sākam domāt šīs domas, un viņas mūs neatlaiž. Viņas mūs aizdedzina ar vien vairāk. Ļaunām domām un ļaunai rīcībai ir vara, un viņi mūs saņem savās rokās. Neviens neizdomā izdarīt slepkavību vai noziegumu tā vienā dienā, ieraudzīju neiepatikās ģīmis un ar duncīti virsū. Sirdī kaut kas rūga, ļauni darbi, atnāca papriekš ļauna valoda. Attīstījās, auga, ļaunai valodai sekoja kāda rīcība, maza, neliela, un dažkārt cilvēks uzkurinājās. Ziniet, kas man apbrīno visvairāk, kas rada izbrīnušas vairāk? Tad, kad cilvēks ir ļauns ar ļauniem darbiem, viņš atnāk pie manīm, izdara man ļaunumu. Un tad, kad es eju un viņam sāku, draugs, tu man esi nodarījis ļaunu, tu esi vairāk. Ko tu man uzbrūc? Un viņš jūtās aizskarts. Ļaunumam ir ļauns stulbums. Un ziniet, mēs esam kristieši, un mums ir grūti pret to stāvēt pretīm. Ļaunumam ir vāra. Un ziniet, tad, kad mēs sakām, lūk, tas ir ļaundars, lūk, tas ir dzērājs, Dievs jau mīl to cilvēku, bet viņš nemīl šo ļaunumu. Viņš nemīl to verga stāvokli, kurā viņš ir ievests un atrodās. Tā ir vara, kurai cilvēks pats par sevi nevar pretī stāvēt. Vara. Tas nav spēks. Šajā pasaulē cilvēki lieto tādu terminu. Es to izdarīju savā spēkā. Būsiet dzirdējuši? Ļauna vara. Valda pār cilvēku, kurš pieder šai pasaulē. Tā ir vēl ļauna vara. Salmāna pamācības 18.21. Nāve un dzīvība stāv mēlis varā. Nāve un dzīvība stāv mēlis varā. Tātad ar savu mēli. Mēs kādreiz sacījām Kristum jā. Un mēs šodien ejam dzīvības ceļu. Mēs šodien staigājam dzīvības ceļus, un mēs sakām, ka tas ir svētību pilns ceļš. Tajā pašā mēles galā stāv arī nāve. Mēlei ir vara. Es šodien varu nokaut. Tikko man ir kāda informācija par kādu cilvēku, es viņu varu nokaut ar vārdiem. Es varu šodien sāpināt, es šodien varu apbēdināt, un gal galā es šodien varu pazudināt, jo mēlei ir vara. Mēs neesam aicināti, jo mēs esam pārcelti, no Sātana varas Dieva dēla brīnišķīgajā valstībā, varā, Kristus varā, kas saka mums, ja mēs ticam viņa vārdam, ja mēs ticam Dieva dēlam, cik viņu labprātīgi uzņēma, tiem viņš deva varu kļūt par Dieva bērniem. Par Dieva bērniem, kas seko Kristum, nevis vairāk mēles valdzinājumam,
ne pasaules varas šiem te spēkiem, simboliem vai noteikumiem, bet seko Dievam, seko Kristum, jo mērķis mums nav pati sekošana. Mērķis ir priekšā. Kurš iet uz darbu, lai būtu aizņemts ar darbiņu? Nē, nē. Darbs nav mērķis. Mērķis ir alga. Mērķis ir alga. Un mēs bieži sakām, kas man par to būs? Cik man par to būs? Sekojot Kristum, sekojot viņa brīnišķīgajam padomam, mums ir jājautā, kas man par to būs. Un Jēzus saka, jau šajā dzīvē, es jums varu pateikt, es neesmu alkoholiķis. Es neesmu zaglis. Es neesmu melis. Jau šajā dzīvē es esmu svētīts. Kas būs priekšā? Tas, ko šodien meklē, pārtikusī, izlepusī, izlaidusies pasaule, kas dzīvo pārpilnībā un viņi meklē mūžīgu dzīvi. Tas ir priekšā. Tev nav nauda. Tev nevajag naudu. Tev nav tik daudz gudrība. Dievs saka, nejāga nemaldīsies. Tas ir evaņģēlija ceļš. Seko viņam. Uzticies. Paklausi Dieva vārdam. Pirmā laiku grāmatā. Un tavā rokā ir spēks un vara, ir runa par Dievu. Par Dievu. Tavā rokā ir spēks un vara. Vēl vecajā darībā. Pravieši, ķēniņi, kuri valdīja pār tūkstošiem un karaspēkiem, kas ir iekļuvuši vēstures grāmatā kā Bībelē. Viņi zināja, ka spēks un vara ir Dieva rokās. Mēs ģimenes vīri, kam ir varbūt vara pār bērniem sievām, kam ir kāda vara, viņi ir atzinuši, kad spēks un vara ir Dievam. Un mēs viņam paklausām, un mēs baudām ģimenes mīlestību un svētību. Mēs baudām, kad bērni mūs paklaus nevisais bailēm, bet tāpēc, ka viņi atzīst Dieva varu, viņi atzīst tēva varu, viņi atzīst mātes varu un padomu. Jo lūk kādā veidā darbojās Dieva vara, tās nav bailes un izmisums. Tās ir pareiza subordinācija, pareizas attiecības, pareizā mērā saliktas lietas. Un Dievs to ņem vērā. Pareiza vara, spēks un vara ir Dievam. Un mēs katrs savā vietā tam paklausam un pakļaujamies. Vara ir interesanta tāda nenoteikta pozīcija. Jēzus nerunā kā mūsu rakstu mācītāji. Viņš runā kā tāds, kam ir vara. Es daudzkārt esmu lūdzis Dievu un tik ļoti grūti dažkārt ir bijis pateikt, celies un staigā Jēzus vārdā. Ziniet, kas tajā brīdī pinās galvā? Es neesmu to kungu meklējis. Es neesmu pietiekoši viņam laiku veltījis. Man ir sajūta, kad kaut kādas attiecības man nav no tā, kas dod varu. Es runāju par stāju. Kad mums ir vara, tad, kad mums ir kristīga stāja, kad mēs baudām piemiņas mielastu, tad, kad mēs esam salīdzinājušies, vai tā ir stāja? Tā ir stāja.
Un mēs šajā brīdī sēžot varam domāt, mēs nāksim pie svēto vakarēdienu. Vai man viss ir kārtībā? Tā ir stāja. Tā ir mana atbildība par to, ko Dievs man ir uzticējis. Mana nemirstīgā dvēsele. Dievs pazīst sirdi. Dievs pazīst sirdi. Mēs varam uzvelkt labas drēbes. Mēs varam uzlikt labu grimasi. Bet Dievs skatās cauri kankariem. Viņš pazīst sirdi. Visaugstajam ir vara pār cilvēku. Daniēla 4:14. Turpatās Daniēla grāmatā ir rakstīts, visaugstajam ir vara pār ķēniņa valstīm, kur Dārijs atzina šo dieva varu, ieraugot vienu dieva vīru, kurš iziet cauri pārbaudījumiem. Atzīst dieva varu, kad aiztaisa lauvām rīklis, kad neko ķēniņa lēmums nespēja izdarīt. Mums ir ietekme uz valdību, uz mūsu valdību. Mēs varam lūgt Dievu un izmainīt lietas. Mēs varam stāvēt pareiz Dieva priekšā un izmainās valdībā lietas. Mēs varam iestāties par cilvēku, par savu mīļoto, par brāli, par draudzi. Un Dievam ir vara pār cilvēku. Mēs varam iet pie cilvēku un lūgties 12 stundas dienā. Un teikt, mainies, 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 un nekas nenotiek. Mēs aizējam pie Dieva, kungs. Mans prāts par īsu. Mans iespējas ir par maz. Bet Dievs, tev ir vara. Vara. Tu nestāvi netrīc uz ceļu, kā policists ar kruķīti stāv un trīc, vai apstāsies, vai nē. Viņš paceļ un dažkārt ironiski un nicinoši paceļ savu kruķīti. Un liels fūrs nobremzē un apstājās. Kristietim ir vara rīkoties Dieva vārdā, iejaukties dzīvēs un valstīs. Vara. Mums ir jāsaprot šo vārdu, kas ir vara. Mums ir vara pavēlēt slimībām. Mums ir vara atgūt savus vīrus un sievas. Mums ir vara. Pavēlēt nesvētībai. Mums ir vara. Šo vārdu mēs maz lietojam. Jo tik daudz mēs domājam, ka mums ir jāizdara ar savu spēku. Šeit ir divi pantiņi. Es viņus abas divas gribu izlasīt. Lūkas evaņģēlijā ir rakstīts. 12. 15. Nebaidieties no tā, kam ir var nonāvēt un pēc tam iemest ellē. Un apustuļu darbos 26. 18. Ka mēs esam pārcelti no sātana varas pie Dieva varas. Lūk, par ko ir stāsts. Mums nav jābaidās. Ko izdarīs sātans? Viņš var izdarīt to, ko viņam atļauj. Bet mums ir jāatcerās, kad mūsu cīnīšanās, kā efeziešiem sacīts, nav pret miesu un asinīm, bet pret valdībām un varām. Ko mēs varam izdarīt pret varu ar savu spēku? Nulle. Ko mēs varam izdarīt pret vāru ar formulu? Nulle. Bet ko es varu izdarīt, ja es esmu ietērpts formā? Un ja es nostājos kā afeltīts no valsts ar varu apstādināt un pārbaudīt, apstādināt un atlaist? Miļie, mūsu rokās, mūsu mēles galā ir dzīvība un nāves, svētība un lāsts. Vara. Dota no Dieva, piepildīta Golgātā pie krusta.
var izmainīt savu dzīves gājumu. Mums ir vara. Un es šodien zinu, ne no stāstiem, es zinu no sevīm, cik daudz es zinu un cik maz no tā es varu izdarīt. Es zinu, kad ir vara, bet pietrūkst spēka īstenot, ietērpties šajā dievišķajā mīlestībā. Ak, kā pietrūkst spēka. Mēs daudz ko darām un mēs esam labi cilvēki. Bet tajā nav sistēma. Dievs ir meklējams ar visu spēku, ar visu sirdi, ar visu prātu un no visas dvēseles. Mēs bieži kādu vienu pieslēdzam un ieslēdzam sev ar visu spēku un mēs sadalām laiku un ceļamies no rīta un lasām nodaļu skaitu. Bet nepieslēdzās sirds kādreiz. Kādreiz kaut kas cits pieslēdzās, bet šos visus ieraudzīt priekšā mērķi. Ieraudzīt priekšā mērķi. Lūkas, ko Dieva var mūs aicina un satvert šo vārdu kā vienu no. Jo cik? Viņi uzņēma. Viņa uzņēma, nevis cik par viņu paklausījās, nevis cik gāja garām baznīcai, nevis cik nokristījās, cik viņu uzņēma. Ziniet, kas, ko nozīmē uzņēma? Ko nozīmē vārds uzņēma? Tas nozīmē, es atvēru savus nama durvis. Mēs uzņemam ciemiņu. Tāds labs vecs stāstiņš. Kur daudz brauca ciemiņi un ģimenei bērni, un viņi vienreiz saka, kad tie ciemiņi aizbrauks, mēs arī dabūsim paēst. Ciemiņiem liek galdā labāko. Ciemiņiem izrāda lielāko godu. Uzņēma. Atdeva visu labāko. Laiku, vietu, domas. Un tur viņš deva varu. Tur. Viņš deva varu rīkoties Jēzus vārdā. Un es jums varu pateikt. Nevar būt, ka Jēzus vārds nedarbojās. Nevar būt. Es esmu pārbaudījis, ka tas ir jā un āmen. Un mēs šodien baudīsim piemiņas mielastu. Un piemiņas mielastu baudot. Tev ir vara kļūt dziedinātam. To Kristus tā ir iestādījis. Tev ir vara pārbaudīt sevi, sakārtot lietas, un tu var kļūt dziedināts. Tev ir vara būt šķīstītam no visiem grēkiem vara, jo tas jau ir izdarīts. Tas nav varbūt būs un varbūt nebūs. Tā ir vara tavās rokās. Manās rokās. Un tev nav jādomā, nu tas noziegums, nu nē, to jau Dievs nevar piedot. Viņš ir devis visu varu. Atpazīst vārdu visu? Visus grēkus, kamēr tu esi dzīvs, kamēr sirds tev sitās, visus grēkus piedot. Visas slimības dziedināt. Visas. Paņemt šo varu. Lietot viņu dzīvē. Mēs domāsim par piemiņas mielastu. Ir vēl kādas lietas, par ko es šodien tīri laika pēc nerunāšu. Mēs domāsim par piemiņas mielastu. Mēs domāsim par savām sirdīm. Domāsim nevis to, ko cilvēks pateiks. Nevis to, kā cilvēks par mums padomās. Bet to, ko Dievs padomā. To, ko viņš par tevīm padomās. Tāpēc domāsim pareizi.
maza nozīme, ko cilvēks padomās. Mēs tā kā tā maz spējam viens otram palīdzēt. Mēs varam kaut ko maz drusciņu. Mēs varam līdzi pajust. Kādreiz varam kaut ko finansiāli palīdzēt. Kādreiz praktiski. Bet cilvēka sirds alks pēc īsta miera. Un to tikai Dievs var iedot. Jo tikai vienam Dievam pieder vara pār tavu sirdi. Tikai vienam Dievam pieder vara pār tavu sirdi. Un tad, kad tu atrod mieru ar Dievu, tad tu atrod mieru arī savai sirdī. Tad sakārtojās lietas, jo tas kungs ir tavā dzīvē. Mēs pārdomāsim savās sirdīs savu gājumu, savu ticību, savu ceļu. Pārdomāsim mūsu attiecības ar brāļiem un māsām. Pārdomāsim mūsu attiecības mūsu ģimenēs, ar vecākiem, vīriem un sievām, bērniem pret vecākiem, vecākiem pret bērniem, pret brāļiem. Pārdomāsim. Dievs ir tēvs arī tam, ko tu varbūt šodien nevar uzlūkot. Dievs ar viņu mīl. Tam, kam tu varbūt nevari piedot. Tev varbūt kāds ir sāpinājis. Varbūt tas cilvēks nemazām nezin, ka viņš ir sāpināts. Pasaki viņam to. Varbūt tas ir vienkārši negadījums, pārpratums. Mēles galā. Mēles galā, dzīvība un nāve, vara tavai mēlei. Un mēs šodien varam lietot savu mēli, lai teiktu Dievam, lai teiktu brālim un māsai, kur mums nav izdevies. Jo tas ir iespējams, mēs locīsim ceļus un pateiksimies Dievam, kas nevar ceļus, tie lokat savas sirdis noteikti.